nesanāca šī sezona, tāpēc ka sezonas sākumā mums pusspēlētāju puskomandas aizgāja projām, nespēlēja, un sezonas beigās tikai pievienojās. Bet kaut kā mēs izcīnējām to trešo vietu, un par to komandai liels paldies. Nu, par to rezultatīvāko, nu, pirms pēdējām divām spēlēm, tur man likās, ka nu, nekā es nevaru tikt. Ka, protams, ka vēroju pēc tā visa, cerēju, nu, domāju, ka jau viss, ka nebūs nekā, bet beigās tajā iepriekš pēdējā spēlē saņēmos kaut kā, nezinu, kā tas man sanāca 17 vārtus iemest, un pēdējā spēlē, kad Rīgā bija, man treneris pienāk un pasaka, ka tev šodien ir jāiemet vairāk 8 vārti, un tad tu būsi rezultatīvākais, un spēles beigās sanāca, ka 11 vārti un trešā vieta izcīnīta, tā sanāca viss. Spēles laikā agrāk kaut kā centos skaitīt tos vārtu gūmus, bet, jā, bet tagad vispār pat nu, nesakoju tam līdzi. Galvenais ir iemest, palīdzēt komandai, uzvarēt un tā tālāk. Uz nākošo sezonu nezinu, būs grūti nokomplektēt to sastāvu, nezinu, kas tur ar visiem tiem pārējiem spēlētājiem būs, kas beidza sezonu. Šito sezonu, kas kāds bija beigu sastāvs, cerēsim uz to pašu labāko un cīnīsimies, kā Edgars Rancāns teica, cīnīsimies, protams, par pirmo vietu.